Senie latvieši ziemas saulgriežiem gatavojās jau laicīgi un svinēja ilgāk nekā mēs mūsdienās. Bērnu pienākumus gan svētkos, gan ikdienā bija dedzināt un ik pēc 10 līdz 15 minūtēm mainīt skaliņus, lai istabā būtu gaisma. Gatavojoties svētkiem, darināja puzurs, rotāja istabu, protams, darīja alu, cepa pīrāgus, iemērca zirņus, lai viņi būtu Ziemassvētku vakarā mīksti un gardi un ātri izvārītos. Noteikti lops kāds bija jānokaujo. Ziemassvētkos uz galda ir jābūt cūkšņukuram, ir jābūt desām. Ar laiku mājās ienāca arī eglītes pušķošanas tradīcijas. Eglīte ir vēls viesis, jo šādā istabā, kurā mēs atrodamies, dzīvo ziemā līdz pat 20 cilvēkiem. Un, nu, tas būtu diezgan neprātīgi ienest lielu egli šādā telpā, jo tāpat ir grūti apgriezties, tā teikt, visiem un darbus darīt. Ziemassvētkos mēs zinām, ka eglīte ienāk vairāk caur pilsētu un dažādām korporācijām un apvienībām amatnieku. Melgāvi ir tie, kas eglīti Rīgā pušķo. Nereti svētku laikā cilvēki nodarbojās ar zīlēšanu. Uz galda nolika bļodeņus un zem tām dažādus priekšmetus. Atlika izvēlēties trauciņu un skatīties, kas zem tā atrodas. Šeit ir vārpiņa, un vārpiņa tā ir pārticība, tā ir pārtikšana laba. Tad mēs zinām, ka vārpā ir iekšā graudi, tātad maizītes netrūks. Nu, ceļam nākošo augšā, skatāmies, kas tad ir zem šīs lielās bļodiņas. Ak, vai, Miķel, es ceru, ka šī tā nebija. Ir tā ir tavējā tava. Šeit iekšā ir lupatiņa. Lupatiņa, tas nozīmē, nu, ka būs grūts gads, Miķel sitīsies kā pliks pa nātrēm. Nu, normāls, kā studentiem tas ir, tā tas arī vēl kādu laiku turpināsies. Gredzens nozīmē veiksmi mīlestībā. Atslēga tikt pie jauna īpašuma, savukārt monēta. Ko tad tas varētu nozīmēt? Visu gadu. Pilnas ķešas. Naudas. Arī maskošanās ziemas saulgriežu svinēšanā bija ierasta lieta. Mēs paņemam koka gabalu, tikpat labi slotas kātu, vēl vienu, sasienam to kopā ar dziju, ko pēc tam varēsim attaisīt vaļā un izmantot, kādu labi vecu lakatu, to visu uzliekam virsū. Atstājam tikai vienu aci ārā, ar ko maska varēs redzēt, kur iet, jo maskas uzdevums ir palikt neatpazītai. Ja maska ir atpazīta, viņa ir zaudējusi savu spēku, un mums ir gatava dzērve. Neatņemam svētku sastāvdaļa bija bluķa vilkšana. Parasti vilka veca ozola bluķi. Velkot bluķi kalniņā vai vienkārši pāri laukiem, mēs velkam sauli arī debesu jumā, mēs piedalāmies kā daļa no pasaules dzīvības, lai vairotu gaismu. Velkot bluķi pāri laukiem, mēs apaugļojam laukus, tas ir simbolisks apaugļošanas akts, tātad Ziemassvētkos notiek zemes apaugļošana ar bluķi, lai nākošā gadā būtu auglīga raža. Tas ir auglības rituāls pēc savas būtības. Svētki tika svinēti vairāk dienu garumā, un tad jau varēja sākt manīt, ka dienas pamazām kļūst arvien garāks un pacietīgi gaidīt pavasari. Uldis Birziņš, Edgars Poļakevičs, Latvijas televīzija.